Mēs ieklausīsimies vārdos no vecās derības, no pirmās mūzes grāmatas 18. nodaļas. Bet Abrahāms vēl stāvēja kunga priekšā. Un Abrahāms tuvojās un sacīja, vai patiesi tu aizrausi taisno kopā ar ļaundari? Varbūt tur pilsētā ir 50 taisniem, vai tiešām tu aizrausi un neapžēlosies 50 taisno dēļ, kas tur ir? Vai tas ir tālu no tevis, nedari tā, nenonāvē taisno kopā ar ļaundari, vai nav taisnajam kā ļaundarim? Vai tas ir tālu no tevis, vai visas zemes soļas nebūs taisnas? Un kungs teica, ja es atradīšu visā Sodomas pilsētā 50 taisnos, tad es viņu dēļ saudzēšu visu to vietu. Abrahāms atbildēja un teica, redzi, nu, es esmu ņēmies runāt ar kungu, bet esmu tikai pīšļi un pelni. Varbūt līdz 50 taisnajiem pietrūkst 5, vai 5 dēļ tu izpostīsi visu pilsētu. Un viņš teica, neizpostīšu, ja atradīšu tur 45. Un tas turpināja runāt ar viņu un teica, varbūt tur atradīsimies 40. Un viņš teica, es to nedarīšu 40 dēļ. Un tas teica, vai nedusmo kungs, ka es runāju, varbūt tur atrod 30. Un viņš teica, es to nedarīšu, ja atradīšu tur 30. Un tas teica, redzi, nu, es esmu uzrīkstējies runāt ar kungu, varbūt tur atrodas 20. Un viņš teica, nepostīšu 20 dēļ. Un tas teica, vai nedusmo kungs, ka runāja vēl šoreiz, varbūt tur atrodas 10. Un viņš teica, es nepostīšu 10 dēļ. Un kungs gāja prom, beidz runāt ar Abrahāmu, bet Abrahāms atgriezās savā vietā. Tā kunga vārds. Rumānijā dzimušais ebrejs Elija Vīzels, kurš 16 gadu vecumā kopā ar savu ģimeni tika ieslodzīts Aušvicas koncentrācijas nometnē, un kurš kopš tā brīža vairs nekad neredzēja savu mātu un trīs māsas, bet dažus mēnešus vēl pavadīja kopā ar savu tēvu, līdz viņš nomira pa ceļam uz Buchenvaldi, ir uzrakstījis šādas atmiņas. Iespējams, ka kādu no jums šo stāstu ir dzirdējuši. Kara laikā, nometnē, es strādāju reiz brigādē kopā ar vienu vīru, kurš bija pirms kara vadījis ebreju skolu. Kādu vakaru viņš teica, atnāc šovakar uz manu nāru, tad es aizgāju. Tagad es zinu, kāpēc viņš man aicināja, jo bija jaunākais no visiem un man bija vislielākā iespēja izdzīvot un vēlāk pastāstīt par tajā vakarā piedzīvoto. Tas, ko ebreju skolas vadītājs darīja, viņš bija sasaucis rabīnu tribunālu vai celtu apsūdzību pret Dievu. Tajā piedalījās divi citi mācīti rabīni, jo viņi bija novēmuši atbilstošā, korektā, tiesiskā veidā apsūdzēt Dievu ar vietnieku liecībām un argumentiem. Tas, ko viņi darīja, bija pilnīgā saskaņā ar jūdu likumiem un jūdu tradīciju. Es zinu, ka kristiešiem to ir grūti saprast un akceptēt, bet mēs, cilvēki, drīkstam apsūdzēt Dievu. Jūdi to var, jūdi to jau ir darījuši. Abrahāms to ir darījis, Mozus un Ījaps to ir darījis. Ebreju bībeles skaidrojošie teksti Talmuds ir pilns ar rabīniem, kuri izvirza protestus pret Dievu. Šādas apsūdzības ir arī atrodamas hasīdiskajā literatūrā. Mēs drīkstam Dievam sacīt nē. Ar noteikumu, ka tas ir cilvēku labā, citu cilvēku dēļ, mēs drīkstam Dievam teikt nē. Tas priekš mans bija liels jaunums. Revolūcija, drošsirdība, ko atklāja ebreju tradīcijā. Un tā visi trīs rabīni novēma nometnē rīkot tiesu Dievam. Tribunāla debates bija ļoti ilgas. Un kad tās bija beigušās, mans skolotājs, tribunāla vadītājs pasludināja spriedumu vainīgs. Tad iestājās klusums, kas man atgādināja klusumu Sinai kalnā,
nebeidzamu mūžīgu klusumu. Tad man skolotājs beidzot sacīja, un nu, mani draugi, iesim un lūgsim Dievu. Un mēs lūdzām Dievu, to pašu Dievu, kuru viņa bērni pirms dažām minūtēm bija pasludinājuši par vainīgu visā, kas ar ebreņiem nometnē notika. 20. Gadsimta neaptveramās ciešanas, kuras cilvēki izdarīja viens otram, uz visiem laikiem mainīja izjūtu un priekšstatu par Dievu. Visi jautājumi, kāpēc Dievs to pieļauj, iekrita kā tukšumā. Visas Dieva definīcijas sabruka. Filosofs un reliģija pētnieks Hans Jonas pirms mazliet mazāk kā 40 gadiem izdotajā joprojām iedarbīgajā grāmatā Atbildības princips raksta. Pēc Aušvicas mēs ar tādu izlēmību, kā vēl nekad agrāk varam apgalvot, ka kāda vispēcīga dievība vai nu nav visu laba, vai arī ir pilnīgi nesaprotama. Ja mēs vēlamies Dievu darīt cilvēkiem saprotamu, un to mēs vēlamies, tad mums ir viņa labestība jāsavieno kopā ar ļaunuma pastāvēšanu, un tas ir iespējams tikai tad, ja viņš nav vispēcīgs. Un tā kā vispēcīgums tā vai tā ir kļuvis apšaubāms, tad tas ir Dieva atribūts, no kura mums ir jāatsakās. Aušvicā Dievs klusēja. Vienīgie brīnumi, kas notika, nāca no cilvēkiem. Bet Dievs klusēja. Un tāpēc es saku, viņš klusēja un neiejaucās nevis tāpēc, ka negribēja neko darīt, bet tāpēc, ka nevarēja. Dievs ir noliedis sevi, savu varu un spēku, un to pilnīgi atdevis cilvēkam. Nevis vairs Dievs ir visvarens un visspēcīgs, bet cilvēks. Cilvēka lielums ir kļuvis tik neaptverams, ka cilvēks ir kļuvis spējīgs iznīcināt visu radību visdažādākajos veidos. Tā ir jauna, vien pēdējā gadsimta laikā radusies spēja. Par pasauli vairs nav atbildīgs Dievs, bet cilvēks. Cilvēks un nevairs Dievs nes galējo atbildību par visu esību, tā šodien un nākotni. Agrāk tā bija reliģija, kas biedēja un brīdināja cilvēks ar tiesas dienu laiku beigās. Šodien tā ir pati cilvēks un pasauli, kurā notiekošais liek nojaust šādas dienas iespējamību. Pēdējā atklāsuma nāk nevis no Sinaja kauna vai kauna sprediķa, nevis no Budas koka. Pēdējā atklāsme ir visas radības, nopūtes un sāpes, kas aicina mūs ierobežot un savaldīt mūsu godkārīgo vispēcību, lai mēs visi nenonāktu atkal tuksnesī, no kura reiz sākās šīs esības dzīvība. Filosofam Hansam Jonasam pasaulē pastāvošās ciešanas vairs nav iemesls, lai kašķētos ar Dievu. Ciešanas nav nec Dieva sots, nec pārbaudījums. Jautājums, kāpēc Dievs to pieļauj, vairs nav spēkā. Tas ir jautājums nepareizajam adresātam. Mūsu Dievs vairs nav burvis, kurš var iejaukties šīs pasaules komplicētajās norisēs. Un tieši tāpēc Dietrichs Bonhoeffers no cietuma kameras kara beigās rakstīja, ka mums ir jādzīvo tā, it kā Dieva nebūtu. Dievs nav vairs morāles, politikas vai dabas zinātņu darbinieks, arī ne filosofisks un reliģisks darbinieks. Mēs dzīvojam pasaulē tā, kā Dieva nebūtu. Un kā Bonhoeffers raksta, un to mēs apliecinam un vēlreiz apliecinam Dievu priekšā. Pats Dievs mūs piespiež apliecināt šādu ticību. Dievs vēlas, lai mēs zinātu, ka mums ir jādzīvo dzīve, ar kuru mēs tiekam galā bez Dieva. Dievs, kas ir ar mums, ir Dievs, kas mūs ir atstājis, kā saka Jēzus pie krusta. Mēs dzīvojam ar Dievu un Dieva priekšā bez Dieva. Dievs ir ļāvis sevi izsviest no pasaules, ļaudams sevi piesist pie krusta. Viņš ir bezspēcīgs un vājš, un tieši tāpēc viņš ir ar mums un mums palīdz. Jo vienīgā vieta, kur ir Dievs, ciešanās ir ciešanas.
Viņš ir krustā sistajā, tāpat kā pakārtajā, nogalinātajā, piekautajā, izvarotajā, nedziedinām slimajā. Tāpēc jautājums ir pavisam cits. Kāpēc mēs to pieļaujam? Kāpēc cilvēks to pieļauj? Kostera māsa un kāda kristīga ordeņa, Vācijā dibinātāja Petra Menigmena stāsta, ka viņa visu mūžu un ar visu savu spēku ir kalpojusi Dievam apziņā, ka netic viņam visā pilnībā, vai pareizāk sakot, netic tam, ko par viņu māca. Bet ir darījis kalpošanas darbu tā, it kā viņam ticētu, un patiesi gribētu būt ar viņu cerībā, ka viņš ir ar viņu kopā. Viņa centās Dievu saprast un būt ar viņu apmierināt, taču nevarēja. Viņš izskatījās tik netaisnis. No vienas puses lika sevi saukt par labu, bet no otras piemeklēja cilvēkus ar tādām ciešanām un bēdām, radīja viņus spējīgus grēkot, neatstādams nekādu izvēles brīvību. Bet viņa viņu mīlēja, arī ar visām šīm kliedzošajām nepilnībām. Taču, kā viņa raksta, viņu nekad nepameta sajūta, ka tiek nedaudz spēlēts teātrs. Gan tad, kad viņa Dievu lūdza, gan tad, kad par viņu runāja, gan tad, kad viņam kalpoja. Viņa tā arī neiemācījās uzlūkot citu cilvēku un arī dzīvnieku ciešanas, nejūtot sāpes pašai sevī. Un viņa mīlēja Jēzu, kurš vienmēr atklāja līdzcietību pret visiem, kam sāp. Viņa palika baznīcā un kalpoja tajā, jo nezināja, kur vēl citur viņa to varētu darīt. Viņa strādāja smagi katru dienu, un kad piedzīvoja, ka kādu cilvēku ciešanas kļūst mazākas, tās bija viņas laimes dienas. Dziļi sirdī viņa zināja, ka Dievs, šis nepazīstamais un prātam neaptveramais, ir. Tomēr nekad tā arī nekur nepazuda viņas bailes no visa, ko Dievs cilvēkiem darīs ļaunu. Un kā vienīgo iespēju redzēja tikai savu nāves stundu, kad viņa nostāsies Dieva priekšā un atklāsies, kas un kāds viņš ir, un kad visa nezināšana, bailes un sāpes būs pagājušas. Mēs patiešām dzīvojam laiku griežos, Dieva priekštatu griežos. Un tas nav kāds untums vai neticība, bet gan dzīves nepieciešamība. Un ir jāpiekrīt teoloģijai Doroterejai Zelei, ka vienīgais Dievs, kurš pēc Aušvices joprojām ir Dievs, ir tieši šis. Klusējošais cietējs, mistiskais, neaptveramais, vienotais ar cilvēku Dievs, kuru mēs, kā piepeši atskārstam, atklājam seno mistiķu pieredzēs. Dievs, kurš var palīdzēt mums nest mūsu atbildību un apjaust, gan šīs nastas smagumu, gan grūtumu, gan nepanesamību, bet arī tās iespējas un nākotnes pasauli, kuru šī atbildība mums piedāvā. Kāds viduslaika mistiķa meistara Eckharta darbu pētnieks norāda, ka meistars Eckharts meditāciju saprot kā saprāta aktualizāciju, un ka cilvēkam beigu beigās nav neviens vidutājs, neviens cits, neviens partneris, kura priekšā būtu atbildīgam, kā tikai viņš pats. Cilvēks ir atbildīgs savā un šīs esības priekšā. Meistars Eckharts teica, Dievam nav vārda. Neviens nevar neko par viņu ko sacīt vai saprast. Mēs varam runāt par Dievu tikai atbilstoši savas izpratnes pakāpei un ir milzīga atšķirība tajā, kas ir Dievs pats par sevi un kas viņš ir mūsu saprašanā. Par Dievu nevar teikt, ka viņš ir. Mēs runājam par viņu, it kā viņš būtu viena lieta starp visām citām lietām, taču Dievs tāds nav. Viņš ir debesīs, ne uz zemes. Tad, kad pazūd visi vārdi, pazūd arī visi objekti, visu, ko mēs spētu iztēloties, un paviek tas, kam nevar cita vārda dot kā tikai nekas. 15. Gadsimtā dzīvojošais Kūzes Nikolais savukārt teica, Dievs nedzird, nedz nav, jo viņš ir avots un sākotne gan tam, kas ir, gan tam, kas nav.
Protams, to vai, kad šie vārdi parādījās, tikpat kā neviens tos neņēma pa pilnu. Tie bija vārdi daudzus gadsimtus pirms sava laika. Pēc diviem gadsimtiem Johann Scheffers, vašāk zināms kā Angelus Silesius, rakstīja, ka Dievs nav tas un tas un tas un tas. Viņš ir tas, ko nedz es, nedz tu, nedz kāda cita radība vēl nekad maz nav piedzīvojis. Un tikai pēc tā, ar ko cilvēku saskārās 20. Gadsimtā, tikai šodien, pēdējos 50-60 gados, tikai mūsu paudzē šie vārdi ieguva jēgu un nozīmi, šie seno mistiķu vārdi. Bonhoeffers, pirms nacisti viņu sodīja ar nāvi, kā ar priekšpēdējā mēnesī rakstīja, viens dievs, kurš ir, nav. Senās viduslaiku domas vairs nav pretrunā ar šodien. Izrādās ne tikai modernais ateisms, bet arī mistiķu pieredzes nostājas pretī dievam kā objektam, dievam, kurš kaut kur ir. Bet nav nekāda viņa pasaule. Nekāda metafizika, nekāds tāds dievs, kurš no kaut kurienes ierodas pasaulē. Dievs nav tur, bet viņš ir iekš. Iekš visa ir tas, kas ir un nav reizē. Tā dieva izjūta gan seno laiku mistiķi, gan arī šī laikmeta teologi. Dažas ar to saistītas domas. Es nezinu, kas es esmu. Es neesmu tas, ko es zinu. Es esmu vieta un neesmu vieta kā tāds punktiņš un aplis. Vai roze ir bez kāda kāpēc? Tā zied, jo tā zied. Tā nemana sevi un nejautā, vai kāds mana viņu. Es neesmu ārpus Dieva un Dievs nav ārpus manis. Es esmu viņa godība un gaisma un viņš ir mana rota. Vācu benediktīniešu mūks Viligis Jēgers raksta par visumu kā Dieva manifestāciju. Mēs pret to, viņš saka, attiecamies kā analfabēts pret dzejoli. Viņš skaita burts un komats, bet nespēja uztvert visu kopumu, nespēja izlasīt aiz atsevišķā dzeju. Šādai Dieva redzēšanai vairs nav nepieciešams visspēcīgais un vissvaranais Dievs. Un arī jautājums par to, kāpēc Dievs to vai citu pieļauj, vairs nav dienas kārtībā. Arī par to, vai lūkšanas kāds uzklaus vai neuzklaus, par to vairs nav runa. Dievam vairs nav nekāda sakara ar zemestrīcēm, plūdiem, slimībām, kariem, negadījumiem. Viņš nav cilvēces vēstures darbinieks. Viņš nežonglē ar dabas likumiem un nenodrošina pareizu notikumu gaitu. Un arī lūkšana nav pēdējā paslēptu pirms atbildības uzņemšanās. Jo nevis viņš sadzird mūs, bet mēs beidzot esam sadzirdējuši viņu. Viņa aicinājumu uzņemties atbildību par savu dzīvi, vēsturi, zemeslodi un visumu. Mums nevis vairs kāds lasa priekšā dzejoļus, bet mēs paši sākam tos ne tikai lasīt, bet arī rakstīt. Un tas ir kas pilnīgi cits. Kā teica, nekad teoloģija nestudējusī, nacistu represijas pieredzējusī Hovande Sebriet Etī Hilesuma, viņa teica savās dienasgrāmatās tā, arvien skaidrāk man kļūst tas, ka nevis tu mums vari palīdzēt, bet mums vajag palīdzēt tev. Un tādā veidā mēs palīdzam paši sev. Tas ir vienīgais, pie kā mēs nonākam, kā izglābt mazo gabaliņu no tevis sevī. Jā, Dievs, šķiet, tu nespēji mainīt nevienu no apstākļiem, jo tie visi pieder tikai un vienīgi pie mūsu dzīvēm. Nevis mēs tev varam piestādīt rēķinu, bet tu mums piestādīsi rēķinu. Ar katru mirkli tas kļūs skaidrāks un skaidrāks. Tu nevari mums palīdzēt, mums vajag tev palīdzēt. Un tavu mājokli mūsos aizstāvēt līdz pēdējam. Vai arī tas pats Bonhoeffers. Ka mūsu attieksme pret Dievu vairs nav reliģiska, kā pret kādu augstāko iedomājumu būtību, stiprāko, varenāko personu. Mūsu attieksme pret Dievu ir jauna dzīve. Būt priekš citiem, līdzdalība Jēzus dzīvē,
Katrā tuvākajā ir Kristus, jo Dievs ir cilvēka veidā un nekad vairs ne citādāk. Tāpēc arī tad, kad klusējam, mēs neklusējam Dievu priekšā. Viņš ir pats šis klusums un šajā klusumā klusēšana nāk no viņa. Un arī tagad, kad pēc mirkļa klusēsim, mēs esam nevis kā priekšā, bet iekš. Vienkārši ieelpojam Dievu, klusējam Dievu, nevis viņam ko sakot, bet dzirdot, ko viņš saka mums. Mēs vienkārši pārtraucam runāt, lai dzirdētu, kā viņš dzird mūs. Āmen.